Avārija notika, kad BMW automašīna pa ceļu Apšu ciems Milskalne brauca Milskalnes virzienā. Auto ietriecās ceļmalas eglēs un triecienā sadalījās. Jumta daļa piezemējās tālāk esošajā ābeļdārzā. Šodien šeit mētājas atlūzas un deg sveces. Šodien šeit darbojas īpaša ekspertu grupa, kas pēdējā laikā izbrauc uz katru avāriju, kurā iet bojā cilvēki. Eksperti secina, ka trieciens bijis milzīgs un atļautais ātrums pārsniegts pamatīgi. Durvis. Tātad ar durīm iegājas kokā, nogāzes koku, sagriezts un nekur turpinājas. Te ir otrs trieciens. Tātad noteikti nav 90 km/h. Tātad veiksim datoru modulēšanu, varēsim pateikt precīzi, uz cik tad konkrētais automobils šajā vietā ir braucis. Bet, jā, diemžēl kādēju reizi nāks secināt, ka viens no ietekmējošiem faktoriem, jebkurā gadījumā, ir bijis ātrums. Otrs iemesls ir paša autotehniskais stāvoklis. Tas, kad automobils defragmentējās, tas liecina par to, ka nu, viņa kvalitāte nav tik laba bijusi, kā mēs gribētu. Un jāsaka tā, ka ja skatāmies šos tieši traģiskos ceļu satiksmes negadījumus, tad absolūti lielākais vairums tomēr ir iesaistīta automobiļa, kur ir ap 20 gadiem. Un ja viņš būtu jaunāks, tad izredzes izdzīvot viņam, protams, ir daudz lielāks, jo jaunāks automobils, mazāk korozijas, viņš, protams, ir izturīgāks pats par sevi. Traģiskajā avārijā izdzīvojas tikai viens no četriem. Policija turpina skaidrot mirušo personības. Pie automašīnas tika atrastas trīs personas un viena tā salonā. Negadījumā gāja bojā aptuveni 47 gadus vecs vīrietis, viens vēl nenoskaidrots vīrietis un arī viena vēl nenoskaidrota sieviete. Sadursmē ciet arī kāds aptuveni 31 gadu vecs vīrietis, kurš smagā stāvoklī tika nogādāts slimnīcā. Pieskaitot šajā avārijā bojā gājušos šogad uz ceļiem dzīvību zaudējuši jau 55 cilvēki. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.